Sveiki, man sauc Ilze Štrambarga, esmu atlētikas zāles vadītāja un trenere. Es kopā ar saviem treneriem Artūru un Lauru parādīšu, kā trenēties mājas apstākļos. Un pēc mūsu vingrinājumiem Bosku ģimene parādīs, kā trenēties ārā. Mēs sāksim ar iesildošajiem vingrinājumiem un mēs sāksim ar 3 pietupieniem. Izpildam 1, 2. 3. Nākamais ar blaukstām soļojam balsta pozīcijā. No balsta pozīcijas liekam vienu kāju skupienā priekšā ar roku pasniedzamies augšā. Samainam otru kāju uz priekšu, atverās un soļojam atpakaļ klāt sākuma pozīcijā un aiziet atkal. Un nākamais uzdevums. Ieņemam balsta pozīciju, sasprindzinam vēderu, noturam muguru. Un mēs izpildīsim rokas saliekšanu iztaisnošanu. Ievērojam, lai plaukstas ir mazliet platāk par pleciem. Un saliecam, iztaisnojot rokas, veicam izelpu. Šo uzdevumu varam arī atvieglot, noliežot ceļgalu lejā pie zemes. Nākamais uzdevums. Mēs pieliksim pretējās kājas ceļgalu pie pretējās rokas elkoņa izelpā. Nākošajiem vingrinājumiem mums būs nepieciešams papildus inventārs, krēsls, manā gadījumā tā būs kaste, un divas ūdens pudeles. Ņemam ūdens pudeles katru savā rokā, sasprindzinām vēderu un uz pilnas pēdas kāpjam augšā uz kastes, atceļot kājas. Arī šim vingrinājumam būs nepieciešams papildus inventārs krēsls. Sasprindzinām vēderpresi, iztaisnojam muguru un sēžamies uz krēsla vai uz kastes, atceļam kājas un iztaisnojamies. Šim muguras vingrinājumam būs nepieciešams divas ūdens pudeles. Kājas plecu platumā. Rokas apakštvērienā, noliecam muguru uz priekšu un valkam pudeles klāt pie vēdera, valkot lāpstiņas uz aizmuguri. Šim vingrinājumam arī būs nepieciešams divas ūdens pudeles, rokas nedaudz ieliektas un ceļam uz sāniem plecu augstumā. Lai izpildītu šo vēderpresa vingrinājumu, būs nepieciešama viena ūdens pudele. Sēžamies lejā uz paklājiņa. Kājas būs nedaudz ieliektas, pirksgali nostiepti, skats priekšu un ap pleciem taisam griezienu sānu. Pēdējais uzdevums. Dosimies guļus uz muguras, kājas saliecam, atbalstam pēdas pret zemi un rokas. Sakrustojot, aizliekam aiz galvas un izelpā mēs atcelsim ķermeņa augšdaļu virs grīdas, izelpā augšā, lejā. Paldies, ka piedalījāties! Tagad Borsku ģimene parādīs, kā sportot ārā. Sveiki! Esam Borsku ģimene, esam sporta entuziasti un treneri. Šodien mēs vingrosim brīvā dabā, kā redziet, esam Gaujas stāvo krasta pludmalē, Dāliņos. Vingrošana būs bez inventāra. Tas nozīmē, ka jūs varat droši integrēt šos vingrinājumus tajā brīdī, kad vai nosat skrējienā, vai nūjojat, vai var tās izbraucienā ar velosipēdiem. Lietojot šos vingrinājumus vai pirms vai treniņu vidū vai treniņu beigās. Nu ko, ķeramies klāt! Mēs sākam ar iesildošu raksturu sagatavojošiem vingrinājumiem. Kāju ceļam uz augšu, 20 atkārtojam, turam ķermeni stingru taisnu, elpojam. Ja, tad 20 atkārtojam viena kāja, nomainam 20 atkārtojam otra kāja. Un tad uzreiz pārējiem otrais vingrinājums ir plecu daļas iesildīšana. Ja, mēs vēzējam sākumā 10 reizes, plauks mums ir sākumā kopā satiekās un uz augšu. Un tad, kad mēs tiekam līdz 10, tad mēs šīs te plauksas liekam aiz muguras un augšā virs galvas. Izpildām kopā 20 atkārtojumus. Turpinām ar nākošo iesildošo vingrinājumu. Lecieni uz nedaudz ieliektas kājas. Iesildīsiet augšstilba aizmugurējos muskuļus. Izpildām 20 reizes ar labo, 20 reizes ar kreiso kāju. Nu re, un pirmais no tādiem pamatu vingrinājumiem ir klasiskais pietupiens. Rokas priekšā, līdzsvars un turamies. Vismaz
Nu, tik ilgi, kamēr sāk degt augšstilba priekšējā daļa. Ja ir vēlme vēl nedaudz vingrinājumu padarīt grūtāku, ja var atcelt pārmīšu uz labo kreiso papēdi. Un otrais vingrinājums mums ir balstā guļus. Jūsu uzdevums ir atcelt plaukstu pārmaiņus no zemes, no grīdas. Arī izpildam 20 atkārtojumus, izvairamies no rotācijām gūžās. Ķermenis stingrs, stabils. Šos te divus vingrinājumus kombinējam, izpildam 3 ciklu, 3 piegājienu formā ar mazu atpūtas pauzes ar vingrinājumiem. Ok, šiem pašiem vingrinājumiem varbūt arī sarežģītāka, grūtāka variācija. To nodemonstrēs Uldis. Tātad pietupienam var būt pietupiens un paleciens. Vēl vairāk tiks noslogoti augšstilba priekšējās daļas muskuļi. Ja ir spēka, protams, jūs varat variēt no 10 līdz 20. Ja, skatoties, kāds sagatavotības līmenis. Un otrais vingrinājums. Liekam klāt to pašu balstu guļus. Atspiešanās, roku saliekšana, iztaisnošana klāt. Ne tikai rokas pievilk klāt pie pleca, bet arī kustības sākumā roku saliekšana, iztaisnošana. Tās pašas 10-20 reizes. Ļoti labi. Trīs apļi un dodamies tālāk. Otrajā vingrinājuma daļā, vieglākajā versijā, mums ir izklupiens atpakaļ. Varam izpildīt pārmaiņus vai varam izpildīt ar vienu kāju 10-15 atkārtojumus variējot, vai mēs arī varam tad darīt pārmaiņus. Jā, ir grūtāk, jā. Varat izmantot savu partnera spēcīgo plecu un pieturēties. Jā. Svarīgākais, lai strādā tā kāja, kas ir mums priekšā novietot. Aizmugurējā kāja ir līdzsvera kāja. Un kombinējam ar otro vingrinājumu esam balstā. Un jums jāceļ ir gurni uz augšu, koncentrējamies uz kāju aizmugurējām daļām, uz sēžas muskulatūru. Tāpat laikā mums tiek nodarbināti arī pleca muskuļi. Fiksējam kustību augšā, sasprindam savus sēžas muskuļus, izpildam 10-15 atkārtojumus. Izpildošos pašus vingrinājumus nedaudz sarežģītāk, ar lielāku intensitāti. Uldis nodemonstrēs, šis izklupiens jau būs ne tikai solis atpakaļ, bet arī solis uz priekšu. Jo solis būs garāks, jo lielāka uzmanība būs uz kājas aizmugurējiem muskuļiem, hamstringi sēža. Ja solis būs īsāks, tad jūs vairāk jutīsiet slodzi uz augšstilba priekšējo daļu. Un otrais vingrinājums tieši tas pats, bet liekot klāt vēl līdzsvaru. Arī 10-20 reizes. Mēs turpinām ar tālākajiem vingrinājumiem. Uzsvars vairāk ir uz sēžu muskulatūru. Mums ir sānu vēziens ar vienu kāju 15 līdz 20 reizes. Kad mēs esam izpildījuši sānis, mēs uz šo pašu kāju izpildam vēzienu atpakaļ. Un šo pašu vingrinājumu kombinējam ar muguras un lāpstiņu sasprindzināšanas vingrinājumu. Esam noliecienā, rokas mums ir augšā, mēs tuvinam elkoņus sānos, mēģinām koncentrēties uz 15-20 atkārtojumiem. Tie paši vingrinājumi, tikai nedaudz sarežģītāk. Laterālos izklupienus, 10-15 reizes ir labā kāja, 10-15 reizes ir kreiso kāju. Un otrs vingrinājums. Izpildām to pašu, ko jau es iepriekš pildīju, tikai šoreiz liekam klāt līdzsvara muskuļus, ja mazo ķermeņu muskulatūru 10 reizes uz vienas kājas, 10 reizes uz otras kājas. Noslēdzošais vingrinājuma kompleks, tad sākumā vieglā versija balstā guļus, atceļam pārmaiņus, labo kāju no grīdas, no zemes, kreiso kāju. Koncentrējamies uz 20 atkārtojumiem. Un uzreiz turpinam ar otro vingrinājumu, kas arī ir balstā guļus, taisnas rokas, pievalkam ceļgalus klāt, tuvinam ceļgalus pie elkoņiem. Šiem pašiem vingrinājumiem var izpildīt arī sarežģītāk balsts uz apakšdelmiem. Skatāmies, lai elkoņs atrodas precīzi zem pleca locītavas. Ja jostas daļā nav izliekuma, sasprindzināt sēžas muskuļi, kad tas ir izpildīts, neliela atpūtas pauze. Un elkoņu celu vilk klāt pie tās pašas puses elkoņa. Ja, labais cels pie labā elkoņa un attiecīgi otrādi. Un tad uzsvars uz to, ka izpildam vismaz divus šos te apļus, esam veselīgi un kustamies. Paldies par